Re, viss ēters ir te! Pēc 4 gadus ilgas atjaunošanas un vairāk nekā 4 miljonu eiro ieguldīšanas, rīt atkal darbu sāks viena no Agenskalna nozīmīgākajām ēkām – vēsturiskais tirgus paviljons. Ja kādreiz pēc arhitekta Reinholda Šmēlinga projekta celtā ēka pulcēja pat 600 tirgotāju un apkaimes ļaudis. Tur pirka pienu, olas, gaļu un maizi. Turpina Aikīnca. Pēdējo reizi Āgenskalna tirgus paviljonā bijām pirms Covida un kara 2019. Gada līgodienā. Šeit izskatījās drūmi, tirgotāji pamestās telpas, glabāja gluži vai padomju savienības elpu. Šodien tirgū lielāka rosība nekā skudru pūznī. Sajūtas patiešām labas ir. Jo pēc 4 gadu darba rītdien tirgus ir atvērts. Tā saka Kārlis Dambergs. Viņš kopā ar brāli izsolē ieguva tirgus nomas tiesības uz 30 gadiem un ķērās pie atjaunošanas. Darba vēl notiks nākamos gadus, un viena no lielajām lietām vēl mums tiks ierīkots lifts uz otro stāvu, lai tiek uz otro stāvu māmiņas ar ratiņiem un invalīdi. Otrajā stāvā bija dažādas darbnīcas. Tas, otrais stāvs bija no abām malām aiztaisīts ciet līdz pat griestiem. Patiesībā nebija tik patīkami uzturēties ne otrajā stāvā, ne arī pagrabā. Tagad paviljonā dominē trīs krāsas – balts, melns un koks. Pamata ideja ir bijusi faktiski attīrīt šos 100 gadu un vairāk uzslāņojumus, kas ir bijuši uz tirgus detaļām. Un faktiski jūs redzat šos te koka griestus, kur bija viena versija, ka vajadzētu saglabāt arī šo te krāsojumu, bet mēs eksperimentējām ļoti ilgi, un šis beigās bija tāds vismājīgākais risinājums. Kur vien iespējams saglabāts paviljona sākotnējais izskats? Šie ir tirgus oriģinālie logi. Faktiski vienīgā vieta, kur tie ir saglabājušies atjaunot, ir ar plāno tā laika 2 mm stiklu. Mēs esam atjaunojuši visus pakāpienus. Pakāpienas neviens nav zudis no šīs ēkas, neskatoties uz dramatisko stāvokli. Ģērboņi bija uz šiem te stikliem pa malām. Tagad viņi ir iegūši jaunu vietu, ļoti, ļoti maigā veidā restaurētu. Vienīgā tirgus daļa, kas pagaidām nav atvērta apmeklētājiem, ir ledus pagrabi. Kad atjaunos tos, tur būs izstāde. Savukārt pie dzīvā krustojuma, pateicoties apkaimes ļaudīm, tagad ir atpūtas zona un soliņi. Tirgums saglabāts tiks visas 4 ieejas un izejas arī. Un šis te laukums, pateicoties arī Āgenskalna biedrībai, ir ieguvis šo te svaigumu, kur ir prieks atrasties. Un šī lielā dzīvība pagaidām ir bijusi, kad skolēni nāk mācīties kopā ar skolotājiem šeit priekšlaukumā. Bet jau, kad tirgus durvis būs vaļā, es ceru, ka tā dzīvība būs ļoti liela. Tirgus paviljons strādās bez brīvdienām, un līdz ar 70 pašmāju tirgotājiem un zemniekiem vieta atvēlēta arī ukraiņiem, kas katru dienu vārīs un tirgos boršču. Aikīnci Voržapickis, Latvijas